Kā nākamo runātāju, es aicināšu Diānu Blūmu ar vecāku skatījumu uz pasauli un lietām un izglītības sistēmu. Vai šeit vajag kaut ko uzlikt? Labdien, mīļie klātesošie. Man arī ir liels gods būt šeit, stāvēt un runāt it kā no vecāku viedokļa. Tagad jautājums, kas tad ir tie vecāki? Šinī gadījumā man šķiet, es varēšu runāt no savu personīgā viedokļa. Man ir grūti pārstāvēt kādus vecāku kopumu, jo mēs jau arī šeit nelielā kompānijā saprotam, ka mēs visi esam tik nenormāli dažādi un ka nav iespējams noteikt kaut kādu vienu vecāku viedokli. Ja? Tāpēc es vairāk pieturos pie tā, ka šī gadījumā tas būs tā kā vairāk vai mans personīgais viedoklis. Visu savu sabiedrisko aktivitāti no jau šī pēdējā gada laikā esmu veltījusi principā bērndārza tēmai. Bet pilnīgi tā nemanot, visma mūsu darbība aizgājusi ir arī vispārējā izglītībā. Tas ir, nu, ļoti dabīgi, jo katru māju mēs būvējam no pamatiem. Un kas tad ir mūsu izglītības sistēmas pamats? Man liekas, ir tā mūsu kolosālā pirmskolas izglītība, kas, ar ko mēs varbūt varam lielīties citām valstīm. Stāstīt, ka mums ir augstā līmenī šī pirmskolas izglītība kā tāda, un es ceru, ka mēs šo tradīciju saglabāsim. Mēs nejauši satikušies vecāki, esam apvienojušies tādā iniciatīvas grupā ar nosaukumu Naudu seko bērnam. Saistījās viss ar to, ka Latvijā vismaz 14 tūkstošiem bērnu nav pieejams bērndārzs. Un atkal, kur tad ir šī vienlīdzība, par ko mēs gribam runāt? Ja 80 tūkstoši bērni iet un apmeklē šīs iestādes, tad 14 tūkstošiem, kas ir gandrīz 8. Daļa bērnu, nav šī iespēja sagatavoties tai skolai tā, kā to dara varbūt citi bērni. Tāpēc mēs aktīvi darbojamies un aktīvi esam gājuši gan uz parlamentu, gan uz pašvaldībām un darbojamies arī vēl joprojām un arī šobrīd. Bet ne par to ir stāsts. Stāsts ir par izglītību kā tādu. Ko tad mēs vecāki gaidām no tā, kas notiks ar tiem bērniņiem tālāk? Es kā mamma esmu diviem bērniem mamma, gan 15-gadīgai meitai, gan 3-gadīgam dēlam. Pieredze ir pietiekami liela gan ar dažādām skolām Latvijā. Nu jau man meita 2 gadus mācās Anglijā. No valsts viedokļa es saku, diemžēl mācās Anglijā, jo es pieļauju, ka viņi vairs neatgriezīsies. Kaut gan man kā mātei personīgi, tas ir ļoti sāpīgi, bet iemesls tam ir ļoti triviāls. Viņa nespēja iekļauties mūsu izglītības sistēmā. Mēs mācījāmies Rīgā, pietiekam prestižā skolā, bet man meita nespēja uztvert, ko nozīmē klase, lūdzu, atveram dienas grāmatu. Viņai bija jūtam īpaši nepieciešama šī personīgā pieredze, personīgā attieksme. Diemžēl es nebiju tik bagāta, lai atļautos tādu izglītību, kāda būtu atbilstoša manam bērnam. Un mēs zinām, ka tas, par ko runāja gan Salberga kungs, mēs uz šo leiputrīs vietu, to Somijas sistēmu, skatāmies ar tādu kā skaudību, tā kā vai cik skaisti un cik forši. Principā tas, ko mēs redzam, kas notiek Somijā, katrā skolā, katrā klasē, ir tas, ko mēs šeit uztveram kā to pēdiņās alternatīvo izglītību. Es domāju, ka mēs visi vecāki gribam iet uz to, lai mums katram bērnam ir šī personīga attieksme, lai mums katram bērnam attīsta šo talantu, bet mēs savā sabiedrībā, savā valstī, mēs kāpēc tiešām taisam visu zem vienu standartu, visiem ir vienota vērtēšana. Es ļoti ceru, ka mēs turpināsim attīstīt šīs alternatīvās skolas. Man nepatīk šis vārds, tāpēc, ka citiem liekas, ka tas ir kaut kāds frīks, ja? Nu, alternatīvs. Bet tā doma ir tāda, ka ir svarīgi šo pozitīvo pieredzi plest plašumā. Nevis tagad viņas, pirms tam mums te runāja Salberga kungs, ka Somijā nav privāta skola, privātas izglītības. Ir tikai publiska. Man bija tā laima ar viņu runāt gan vakar, gan šodien, un es sapratu, ka te ir runa par terminoloģiju, te nav runa par faktu. Arī Somijā skolas pieder privātām personām vienkārši. Visa skolu sistēma tiek finansēta no valsts. Tas nozīmē, ka vecākiem nav jāmaksā par izglītību. Tas nozīmē to, ka vecākiem patiesībā nav ne jausmas, kam tā skola pieder. Un es ļoti ceru, ka visu šo izglītības reformu rezultātā tāda situācija mēs sasniegsim arī Latvijā. Ka mums vecākiem būs pilnīgi vienalga, kam skola pieder. Ka mums būs svarīgi, kā jūtas mūsu bērns, vai viņš ir laimīgs tur, kur viņš ir.
Pirms tam mēs redzējām vairākus piemērus ar dārziem, ar fabrikām, ar sporta laukumiem. Un ir bērni, kam vajadzīgs tikai dārza apstākļi, ir bērni, kam pilnīgi pietiek ar fabrikas apstākļiem, un ir bērni, kam vajag noteikti sporta laukumu. Tas nozīmē, ka dažādībai ļoti lielai jābūt. Mēs 50 gadu esam lausti iepriekšējā mūsu laikā, kamēr, kad bija padomju savienība. Mums visiem bija vienāds standarts, visiem bija vienādas prasības. Un tas, ko mums šodien Salberkungs stāstīja par šo vienlīdzību, tad ir runa nevis par to, ka visiem bērniem tagad ir vienāda izglītība, bet ka visiem bērniem ir vienādas iespējas dabūt to, ko viņi grib. Tas nozīmē, ka tās skolas ir pietiekami dažādas, salīdzinot savstarpēji, ka nevar teikt, ka viņas visas ir vienādas. Tas nozīmē, ka mums noteikti vajag aizņemties šo pozitīvo, skatīties šo pozitīvo piemēru, kā mēs varam skaisti uzlabot mācību procesu mūsu skolās. Un noteikti šīs privāto skolu devums, ir noteikti jāņem vērā. Un nevajag teikt, ka tikai privāts tā, tad tikai priekš bieziem. Un gribētos, lai arī jebkurā visā citā normālā skolā būtu tieši tādi paši rezultāti, kā ir arī tādās skolās, kur ļoti domā par bērniem. Tāda ir tā doma. Patiesību sakot, es esmu no tām mamām, kurām īsti neuztrauc izglītības, tā kā atzīme, tas, ko tas bērns, tās zināšanas, ko ir guvis. Man pašai personīgi ir svarīgi bērna emocionālās sajūtas skolā. Man ļoti būtiski ir, lai man meita ir droša, laimīga, lai viņai viss ir jauki, lai viņa jūtās pārliecināta par sevi. Un to viņu var izdarīt tikai tad, ja viņa tiešām tādi jūtās. Bet ja viņa baidās no kļūdīšanās, ja viņa baidās no kaut kādas spiediena klasē, tad nekādas labas rezultātas mēs sagaidīt nevaram. Un tagad jautājums vecākiem. Ar ko mums vecākiem asociējās skola? Vai jums nešķiet, ka vienīgā sadarbība ar skolu ir tikai tad, ja ir kāda problēma? Es personīgi esmu bieži vien saskārusies ar tādu lietu, ka es eju uz skolu risināt kādu. Ir tās skolotāja dienas, kad vecāki var iet pie skolotāja, priekšmetu skolotājiem runāt par procesu. Un es saskaros ar to, jūs Amandas mamma? Nē, man ar jums nav ko runāt, jums tur viss ir kārtībā. Un tajā brīdī es jūtos pazemota. Domāju, kā nav ar mani par ko runāt, bet varbūt man ir iespēja tagad noskaidrot, varbūt man tomēr vajag to meitu sūtīt uz kādu papildu izglītību šajā jomā, kurā it kā nav nekādu problēmu. Bet nē, ar mani vienkārši par to nerunā. Un tad vecākiem vienīgā iespēja ir iet pie skolas direktora, tikai tad, ja ir izsists loks vai izdarīts kādas muļķības. Un tas ir tas, ko mums noteikti vajag mainīt pašos pamatos, ka vairāk uzsvērt to pozitīvo, vairāk sadarboties ar vecākiem par labām lietām, nevis tikai tad ir kāda problēma. Vēl es gribēju padalīties pieredzē ar to, ka man meitīt mācās Anglijā. Un viņiem, tad, kad beidzās pusgads, es saņemu kā māte liecību. Šeit mēs esam pieraduši redzēt liecību, kur ir atzīmītas un viss. Labākā gadījumā ir uzrakstīts par priekšzīmīgu uzvedību un tā tālāk. Tad savā gadījumā es no meitas skolas saņemu katrā priekšmetā garu aprakstu par to, kas ir bijis kursā jāmācās un kāds ir konkrēti mana bērna sasniegums. Viņa tiešām, lasot katru šo lapiņu katrā priekšmetā, es redzu, ka ir runāts tieši par manu bērnu. Tieši par to, kā viņa jūtās un tieši par to, kāda ir viņas personīgā izaugsme. Ne tikai priekšmetā, bet arī visā sociālajā būtībā, visā klases ietverā. Ja pirmajā gadā, tad, kad es meita sāku tur mācīties, pirmajā gadā saņemot liecību, likās, kā es dzirdēju, ka meitai viss ir kārtībā, mēs sazvanamies, viņa stāsta, jā, viss mācās, ir labas atzīmes, viss notiek. Un tad es saņēmu pirmo liecību un dabūju pirmo šalti augstā ūdeni virsū. Izlases, ka jā, matemātikā viss ir labi, bet ziniet, jūs meitai, tur ir draugi ne no tās īstās sabiedrības. Viņi šķiet, ka tā cita sabiedrība, viņi mēģina vilkt prom. Varbūt parunājiet, varbūt, lai viņi maina šos. Tā doma ir tāda, ka matemātikas skolotājs būtībā man dod signālu, ka īstenībā tam bērnam varbūt vienkārši draugi nav īsti. Ka tas var novest viņu no šī pozitīva labā ceļa. Un tad man ir iespēja vismaz zināt, kas tad ir tā problēma. Kaut gan es zinu, ka matemātikā viss ir kārtībā. Ja man būtu tikai atzīme
liecībā man liktos, ka viss ir ekscelenti. Tad ar meitu mēs dziļi runājām par to, nospriedām, ka nei draugs viņu mainīt negrasās. Viņa ir izvēlējusies un galu beigās mums nav tiesības noteikt bērniem, ar ko draudzēties un ar ko nē. Bet mēs vismaz par to runājām. Mums bija iespēja izrunāt, saprast, kur kļūdījušies esam, ko varbūt uzlabot. Tad nākamajā gadā liecībā, nākamā pusgada liecībā es saņēmu savukārt pateicību no šī paša matemātikas skolotāja. Ka, ziniet, ne tikai jūsu meitai viss ir labi, bet tagad tiem bērniem, kas ir tie viņas draugi, arī tiem ir pacēlušās sekmes. Bet, ja nebūtu šī sadarbība mums tādā veidā, kaut vai manā gadījumā es vispār esmu 1000 km prom, tikai sadarbība ar šo papīru lapiņu, kur man ir skaisti uzrakstīts, par ko ir runa, mēs atrisinām būtībā kolosālu lietu un, principā, visiem citiem bērniem arī ir labāk. Es varbūt nolasīšu. Šinī gadījumā es izvēlējos vienu priekšmetu, kas ir mūzika, tikai tāpēc, ka tā tas bija vienīgais priekšmets, kurā ir pateikts arī kaut kas, nu, tā kā slikts, nu, nevis slikts, bet tā kā norādīts arī uz kādu kļūdu, kas mūsu izpratnē arī nebūtu kļūda. Tas būs angliski, es ceru, ka jums visiem tas būs skaidrs, cik mēs mācēšu izlasīt. Mūzika, tas nav viņas galvenais priekšmets, viņa tur vairāk mācās par matemātiku, valodu un tā tā, nu, kā jau pamatskolā. Bet mūzikā ir apraksts course content no sākuma, lai es vispār kā vecāks saprot, par ko viņi tur mācās. Music gives students... Mūzika dod studentiem iespēju mācīties priekšmetu no dažādiem aspektiem kompozīcija, tad arī tā lietošana. Šobrīd jau viņi pabeiguši 6 vienības, un viņiem ir 6 stundas nedēļā, acīmredzot, lai noteiktu programmu veiktu. Šogad galvenais mērķis ir solo, veikums, kā arī izmantojot datorus, lai radītu mūziku. Jo kā mums ir šeit mūzikā, es vairs pat negribās atcerēties vienkārši dziesmu grāmatas, kur bērniem jāmācās dziesmiņu no galvas. Bet vai mūsdienās tas ir nepieciešams? Tad skolotāja vērtējums par to manu meitu atsevišķi. Amanda has produced some excellent coursework this term. Viņa šo semestri ir parādījusi lieliskas zināšanas un labi spēja organizēt pati savu darbu. Ja viņa var ievarot grafikus, viņa arī sasniegs un uzstādītos mērķus, strādājot ansambļa vienībās un kompozīcijas vienībās. Viņa ir attīstījusi savas prasmes abos šajos aspektos. Viņa turpina vēl joprojām daudz entuziasma attiecība par šo priekšmetu. Viņas darbs un izpildījums vienmēr ir labs. Viņa labi klausās un ir uzmanīga stundās. Un lielākais izaicinājums šajā gadā būs tieši ievarot termiņus. Bet viņa var arī gūt papildus palīdzību. Un tā ir tā vienīgā problēma. Un arī par to mēs ar viņu esam runājuši. Un tagad man vismaz ir iespēja ar viņu šo izrunāt. Bet ja man ir tikai vienīgi atzīme, kas beigās izrādās ir ekscelenta, tad man liekas, ka problēma nav. Nākamā lieta, par ko es ļoti īsi gribu pieskarties, ir mājasdarbi. Es esmu pilnīgs mājasdarbu pretinieks. Tas nenozīmē, ka nevajag bērnam pastāvīgu darbu. Arī mājās šis tas ir jādara, bet es noteikti neuzskatu, ka mājās ir jāatnāk un jāturpina risināt vēl 10 uzdevumu, ko viņš tikko ir rēķinājis skolā. Ko mēs pieaugušie cilvēki mēģinām darīt, tad, kad mēs sākam strādāt? Mums mēģina stāstīt, ka darbu mājās nest nedrīkst. Ka tikko tu aizver durvis darbā, tā tu par darbu aizmirst. Bet kāpēc mēs saviem bērniem liekam to mācīties jau no mazām dienām? Kāpēc mēs saviem bērniem liekam saprast, ka, ja tu skolā neesi pabeidzis, tu to droši var ņemt mājās līdzi? Un ja mājas darba, un ja tam bērnam mājās nav tie apstākļi, viņš varētu kvalitatīvi darīt to darbu, tas var radīt problēmas. Man personīgi bija pieredze tāda, ka man patika ļoti matemātika. Es ļoti labi pildīju klases darbus, es ļoti labi pildīju kontroldarbus. Man tiešām viss padevās matemātikā, bet es absolūti ies nevarēju mājas darbus. Man arī mājās nebija īsti iespējas to darīt, ja man bija mazs brālis, kur brēc pie kājas. Man bija grūti, fiziski grūti to izdarīt. Kā rezultātā man bija par
Skolas darbiem man bija piecinieki, nu, piecbaļu sistēmā, par mājas darbiem vieninieki. Kā rezultātā māma liecībā ieraudzīja trīnieku. Tad jautājums, vai es matemātiku zināju trīs? Nē, bet ja man būtu mātei šis apraksts, un ja viņa zinātu, ka īstenībā matemātikas zina ļoti labi, tikai man ir problēmas ar mājas darbiem, tad varbūt mums būtu iespēja risināt šo jautājumu savādāk. Un vēl, ja mēs bērnam vienkārši iedodam darba lapu, kurā liekam atķeksēt, cik tad skudrai ir kājas, pirms tam nolasot lekciju, ka skudrai ir sešas kājas, vai tam ir jēga? Vai varbūt tomēr ir lielāka jēga bērnam pateikt, līdz nākamai stundai būtu labi, ja tu uzzināt, cik tad ir skudrai kājas? Un tad skudra bērniņš izies ārā dabā, atradīs skudru un izskaitīs tai skudrai kājas. Un vai tad nebūs lielāka pievienotā vērtība šim mājas darbam? Tas bija tas, ar ko es gribu beigt šo savu stāstu, ir to, ka principā būtiskākais ir, lai katrs cilvēks būtu laimīgs. Un ja katrs bērns būs laimīgs tai savā skolā, savā vidē, tad arī viss viņam padosies. Es domāju, arī mēs pieaugušie to zinām, ka ja mēs kādu savu darbu daram ar prieku, nevis ar negāciju un dusmām, tad mums tas darbs veicās. Neliksim bērniem mocīties tā, kā liktu darīt mums. Gribās, lai mums bērniem tomēr tiek dot iespēju darīt visu labi, tikai tāpēc vien, ka tik viņi ir laimīgi. Paldies jums! Paldies, Diāna! Un ņemt darbu mājās, no šokolādes fabrikas noteikti nav labi, jā. Jā, es palīdzēšu mums ar prezentāciju. Un noteikti labāk prasīt, cik kājas ir skudrai, nevis prusakam. Better to ask how many legs an ant has and not the cockroach.